Kad jau nu beidzot likās, ka ministru ierindā nekādu robu vairs nav, var gadīties, ka jaunajai kultūras ministrei nāksies piestrādāt arī kā tieslietu ministrei. Ilgi baumotais uz āru izlauzās pašā šīs nedēļas nogalē, kad Nacionāla apvienība no savām rindām izraidīja Jāni Bordānu un ziņoja, ka atsauks viņu no amata. Nav pieņemama situācija, ka Nacionālās apvienības publiska amatpersona vienlaiks ir partijas biedrs un vienlaiks sastāv biedrībā, kas veidojas par citu politisko partiju, par konkurējošu politisku partiju, kuras mērķi šobrīd ir vēl un izveidošanas motīvi vēl ir ļoti neskaidri. Taču visdrīzāk tieslietu ministrs sagrēkojas divreiz. Pirmkārt, kļuvis neusticīgs partijai, jo turpinājis saieties ar demokrātiskiem patriotiem, kas plāno kļūt par politisku spēku. Un laikam jau arī tāpēc, ka sastrādājis tādas reformas maksāt nespējas procesā, kas apdraud Nacionālās apvienības finanšu donors. Es domāju, ka Nacionālās apvienības publiskie paziņojumi ir tikai iegansts. Patiesie iemesli tādi, ka Bordāns ir skāris pārāk sāpīgas, jūtīgas viņu intereses, un šobrīd Nacionāla apvienība vēlas viņu nomainīt ar kādu sev izdevīgāku cilvēku, kas gan neaiztiks maksāt nespējas administrators, gan varbūt dos vairāk plusus tieši Nacionālās apvienības tēlam pirms vēlēšanām, piemēram, šāds cilvēks varētu būt Baiba Broka. Bet interesantais šajā visā stāstā ir tas, ka mēs joprojām nezinām, kā Nacionālās apvienības koalīcijas partneri reaģē. Jo no ministra nav nemaz tik viegli tikt vaļā. Jā, un jāsaka, ka arī šajā reizē nacionāļiem atkal nav ne spēka, ne teikšanas. Juridiski ministra atsaukšana nemaz tā nav iespējama. Pats grēcinieks atkāpties nemaz negrasās. Savukārt vienotībai šī ir lieliski iespēja atspēlēties par pēdējo mēnešu ciešanām. Vismaz premjers uzskata, ka nu jau ārpus visas koalīcijas esošais ministrs strādā labi, un demisiju prasīt iemesli nav, toties var atļauties zinām ironiju. Rodas tāds iespējas, ka tiešām Nacionāla apvienība rīkojas pēc principu ne diena bez krīzes. Nu, tikko vakar apstiprinājām kultūras ministru, tagad viņi sāk šūpot tieslietu ministru. Bez visa ha-ha, tiesa gan budžeta balsojums vēl tikai būs, un ultimāti meistari var pagūt uzdzejot atkal jaunas prasības, tāpēc patiesi viss vēl var mainīties. Tāda lūk nedēļa ar vētru dabā un arī politikā ir nos.